Atsākušies vērienīgi būvdarbi uz autoceļa Pļaviņas Madona Gulbene posmā no pagrieziena uz Kaipiem līdz pagriezienam uz Gulbīti. Būvdarbi tika uzsākti pērn, divos posmos izbūvējot ceļa segumu līdz Čembu pamata apakškārtai, pārbūvējot arī 12 caurtekas. Šogad visā posmā tiks pārbūvēts salisturīgais slānis, ceļa pamats un ieklātas trīs kārtas asfalta, atjaunotas nobrauktuves, ūdens novades sistēma un autobusu pieturvietas. Būvdarbus veicis A8 CBR, to līgumcena ir 7,5 miljonu eiro, līdzfinansējums tiek nodrošināts no Eiropas reģionālās attīstības fonda. Aktuālā informācija par būvdarbiem un satiksmes ierobežojumiem ir pieejama zvanot uz diennakts bezmaksas informatīvo tālruni, kā arī valsts akciju sabiedrības Latvijas valsts ceļa mājaslapā.